Čau visiem! Šis ir mans jaunais dators. Šo datoru no savu draugu iegādājos pirms apmēram pusgada, un šis dators jau piedalījās Retro Minifestā. Tas ir tāds publisks pasākums, kurš notiek katru novembri Krodziņā teikā. Cilvēki varēja nākt, viņu paspaidīt, un šis dators ir tehniski lieliskā kārtībā. Tas ir 166 MHz Intel MMX sistēmas procesors, 16 MB operatīvā atmiņa un 2 MB 2D grafiskais pātrinātājs. Šo datoru iegādājos, jo mans draugs viņu tirgoja, un šis dators ir praktiski identisks tam, kāds bija mans pirmais dators. Man pieejamais dators, patiesībā tas bija māsas dators, un viņš bija 233 MHz AMD aparāts, šis ir 166 MHz Intel aparāts. Vecais baisais 24 ātrumu Creative CD-rums, un viņi, lai arī briesmīgi bruka nost, viņa 52 ātrumu brālītis mira daudz vairāk nost. Atceraties kuriem vēl šitāda mīksta atspere bija iekšā, tu beigsi šitāds. Šis ir ātrs kompis, viņš ir ļoti jaudīgs. Uz viņa neiet neviena modernā spēle, uz viņu nevar praktiski palaist neko, viņš gan grafiski, gan dzelziski neatbalsta nekādas jaunākas operētājas sistēmas, bet tam laikam, kad viņš iznāca, viņš bija ātrs. Viņam uz pamatplates jau bija tas headers, spraudnis USB, kuras iespraudu, un viņš ir tagad USB 1 savietojams, bet baigi lēns tas USB. Viņam ir internets, bet neviens moderns pārlūks nestrādā. Praktiski neko nevar atvērt. Īsāk sakot, fantastisks kompis, šausmīgi patīk. Un spriežot pēc Retrofesta apmeklējumu un to, kā cilvēki viņu spaidīja, jums arī patīk. Kā redzat, šis fantastiskais dators dara pilnīgi visu, kas ir nepieciešams mūsdienu cilvēkam, un ne vairāk. Bet šis video nav par šo datoru. Man ļoti sens draugs krāva ārā savu fātera vasarnīcu, atrada šo kompi, šādi arī nofotografēja un paprasīja, tevi interesē? Protams, ka man interesē vecs dators. Es viņu neesmu izpakojis no tā celofāna, bet ja man cilvēks piedāvā vecu netīru datoru, kuram ir diskešu lasītājs un kuram ir uzraksts Elcore, es nevaru atteikties. Nezinu, kādi parametri, nezinu, kāda paudze, es tikai zinu, ka vecs. Un arī nav zināms, vai viņš strādā. Datoram komplektā nāk klaviatūra, arī pieputējas un netīra un tāda, bet vecā, baltā klaviatūra, tāda īstā, kādām viņām jābūt. Lai gan ar šo te spraudnīti, tas nav nekāds USB. Un kas vēl vairāk liecina par šo datoru interesantumu, šāds te modems, tas ir iezvanpieejas modems, modelis A-Corp, kaut kas tur 56 kilobaiti un pilnīgi nekas, pēc kā varētu secināt datumu, kad viņš ir radīts. Lielākā šī datora šobrīd problēma, viņš nenormāli smird pēc vecām lietām. Un es redzu te apakšā uzlīmīte Intel Celeron Inside. Viņš ir bijis pavisam budžeta kompītis jau toreiz. Nezinu, kas par gadu, nezinu neko par viņu. Droši var vākties apakaļ uz šejieni, jo, kā jūs redzējāt, es pārplēsu to maisu. Jā, šī priekša ir netīra un noputējusi un, bišķi nomazgāt. Bet aizmugurē viņš izskatās jauns. Rekur PS2 pele un klaviatūra, bet jau ir USB, pati pamatplate jau var iebūvēt uz skaņu un izskatās arī iebūvētais video, kas ir bišķiņ žēl. Es, protams, cerēju, ka te būs iekšā kaut kāds grafiskais pātrinātājs. Dators ir bijis pietiekoši vienkāršs mājas dators. Apakšā arī kā jauns. Brīnišķīgi. Personal computer, power supply norādīts, sērijas numurs Made in Latvijā. Budžeta kompīts salikts Latvijā. Nedaudz vilšanās, ka nav nekādas videokartes.
Vecu datoru pēkšņi saņemot, jā, tu cer, ka viņš strādās, ka viņš būs labā stāvoklī, tas ir primārais. Bet nākošais, ko gribās, lai viņā būtu interesanti dzelži, šeit, kā var redzēt, visi paplašinājumi porti netiek izmantot, attiecīgi nekāda ekstra dzelža tur nebūs. Tur būs tikai process, māte un viss. Tad, vai ir cietnis, vai viņš strādā? Tad nākošais, kas ir uz tā cietņa? Man neinteresē nekādi privāti dati un kaut kas tāds. Man interesē, varbūt ir kāds vecs, interesants softs, kurš izraisīs patīkamas emocijas, nostalģiju un tam līdzīgi. Es viņu skrūvēju vaļā diezgan droši tādēļ, ka man šķiet, ja viņš ir šādā stāvoklī, nekas no viņa ārā neizleks. Nekādām jaunām dzīves formām tur nevajadzētu būt, un tur nevajadzētu būt ārkārtīgi netīram. Bet, teiksim, kaut kāda beigta žurka, arī viņš vispār ir bijis vērts vaļā. Kaut kāds zirneklis te ir dzīvojis. Kā var redzēt, cietais disks viņam ir. Cietais disks ir Samsungs. Es, protams, to visu izārdīšu, apskatīsimies, bet pirmais, ko es redzu, cietais disks ir Samsungs, baterija būs jānomaina, rams ir vienā čipā. PC 133, 64 megabaiti. Es neatceros, šitie skaitās dimrami vai tie ir jau DDR. Ko nozīmē 64 megabaita RAM? Jūs domāsiet, ka es tagad stāstīšu, vai tas ir tik maz, kā jūs tagad esat laimīgi? Nē, 64 megabaiti nozīmē, ka strādā Heroes of Might and Magic 3. Paprast man, kā es zinu. Es samainīju 4 radiotehnikas 90 stumbas pret 64 megabaitiem RAM, jo man negāja Heroes of Might and Magic 3 uz tādu kompju, ko es jums tikko rādīju. Tātad, ko es zinu? 64 megabaita RAM, cietais disks ir, nekas nav pieputējis, kondensators mātens nav sapūtušies, tā mācplata, jeb pamatplata ir Asus, bet ar VIA čipiem, kas nozīmē, VIA čipi bija kādreiz tādi, viņas izmantoja Northbridge, Southbridge skaņā, visu kaut kam. VIA čipi nozīmē budžetu. Skaidrs, ka baterija būs tukša, BIOS būs nonulēts, baroklis izskatās labi, procesoram termopasta būs sakaltusi. Bet ja tas ir Intel Celerons, viens no pirmajiem, viņš nevēlna nekars, tur pilnīgi vienalga tā pasta ir vai nav. Es domāju viņu vienkārši piestartēt un pastīties. Būs maģiskie dūmi vai nebūs? Es neatceros, kas bija garie pīkstieni, vai tas rams jau būtu kaut kas cits? Izņēmu barokli, bet man nav nekādas intereses jaukt to plati tālāk ārā, jo iztīrīt zem viņas man nebūs ko, te nav ko tīrīt, viņa ir tīra. Tā. Es taču neieslēdzu. Uzreiz nevajag bļaut. Es tevi neieslēdzu. Palasīju par to pamatplati. Iedomājos, viņš ir vecs kompītis, bet viņam nav AGP porta. Es tur nevaru ielikt nekādu modernāku videokarti. Bet es varu mēģināt sameklēt kaut ko uz PCI. Tas ir tāds, gribējās teikt ļoti sens standarts, bet bija vēl ISA un vēl visādi citādi. Bet labi. Bet labā ziņa savukārt ir tā, ka tu dzirdēji, viņš pīkst. Es paņēmu ramu, operatīvo atmiņu un iespraudu otrā ligzdā. Viņam ir 2. Un viņš vairs nepīkst, bet es negaidīju, kamēr viņš ieslēdzās. Es nezinu, viņš ieslēdzās. Es gribēju kopā apstīties, tas būs interesanti. Bet visdrīzāk, ka tas pirmais ports ir vienkārši jātīra. Godīgi sakot, es pat neatceros, vai es jebkad esmu redzējis, ka ramam operatīvajai atmiņai viens tas ports nodeg. Jā. 2001. gadu rāda. Kāpēc tu apstājies? Kur ir tālāk? Procesors strādāts, savādāk jau šis nerādītos. Celerons 945 MHz. Viņš noteikti tirgojās kā 1 GHz. Rams 57 plus 8, attiecīgi 64 apmēram, sadalīts starp sistēmu un video. Izņēmu CMOS, jeb BIOS bateriju, noresetoju viņu. Viņiem pat nav džamperīts, ar ko to BIOS, jeb CMOSu notīra. Viņiem ir vienkārši 2 padi, kas jāsaīsina ar skrūvgriezi. Palēto. Kāpēc CD-rums bez gaismiņām un jebkā? Es atvienošu visas iekārtas, un viņš aizgāja tālāk.
Nē, diskašu lasītājs nav problēma. Iespraudu cieto disku, nav problēma. Biosā tiek? 2000. Nē. 26 gadiņi vēlāk. Disketi ir, šitas nav, superweb, primary slave. Kas pat tarkšķi. Vēl viens 98. Windows. Jā. Kur man dabūt USB peli? Ej, tu nost. Šis ir fantastiski. Jā, bet superīgi. Šā te vecā pele ar to komportīgā pele, ar to plakano spraudni. Viņam ir tāds komports aizmugurē. Viņi strādā, bet kompīts izskatās tāds, viņš strādā labi, viņš, piemēram, strādā diezgan ātri. Labā toņa korektora opcijas, rindiņa, kurā ir tikai atstarps un tabulācijas zīmes. VC. Volkovs, drīt vai mīžu. Fonā kuģītis, smuki. Tā, CD-rums, Corel Photo Paint, Norton Utilities Integrator, krasts. Tas nav autoskolas softs. Krasts eksāmens. Lasīt teoriju. Darbs pa tēma, eksāmens. Darbs pa tēmām, tas ir tas. Kategorija B, ok? Kuram šitās vēl fortunes vecās? Abu transporta līdzi. Nākošais jautājums. Kādos virzienos var braukt pa labi un pa kreisi? Nākošais. Pēdējais. Nākošais. Šis ir labs. Super. Jūsu eksāmens ir pārkapts, un tāpēc viņš nav ieskaitīts. Corel Draw 10. Nē. Kā es ar tām strīpām mocījos, tu uzzīmē kaut kādu figņu, pēc tam, tā ir tipa vektora grafikas apstrādes programma, tu uzzīmē, un pēc tam tu tur liec kaut kādus punktus, un pilnīgi nekad nekas nenotiek tā, kā tu gribi. Jā, viņš ir pilns ar tādiem sensitīviem datiem. Es viņus dzēsīšu ārā un formatizēšu to kompi, jo tam visam te nav jābūt. Kas tā par valodu? Kaut kāda Nīderlanda? Kāpēc tās čalis ir redzēts? Acīm redzot, kāds bērns ir bijis ciemos un varbūt tādam ir uzlikts. Ai, kā Kimba bremzē. Kimba var spērt. Viņš lec un spēr. Wave device for voice modem. Modemam tikai nav drivers. Vispārējais ir normāls display adapters. VTech, VT, grafika kontrolers. Jā, viņam vajadzētu kaut kādu ārēju videokarti, bet man tādas nav. Nevis ārēju, bet neiebūvēto pamatplatē. Ja domāju, es gribu pārmest spēles uz to kompi. Un vispār, es gribētu pārinstalēt to Windows. Lai to izdarītu, vienkāršākais būtu ierakstīt disku, bet disku lasītājs nestrādā. Vispār. Nekas viņam nenotiek. Visdrīzāk tas kompis tāpēc arī nestrādāja, ka disku lasītājs neiet. Un viņš ir tā rītīgi čupā. Es viņu atvēru vaļā, iztīrīju, apskatīju. Starp citu, tas visu kompi notīrīju. Paskaties, cik smuks, tā kā jauns. Jā, bet tas disku lasītājs, viņš pilnīgi un galīgi neiet, viņš ir beigts. Nākošā ideja – USB lasītājs. Viņam taču ir aizmugurē USB porti, bet, lai USB nolasītu, Windows 98 ir nepieciešams USB mass storage drivers. Nav. Labi, es varu sameklēt internetā. Es arī iepriekšējiem kompītam jau liku. Kā man to driveri, lai šito te piedarbinātu, dabūt uz to kompi? CD-ruma nav, USB nav, nekāda flashiņa nestrādās. Nākošais variants, labi, pieslēgšu internetu. Sameklēju vadu garo, iespraudu rūterī vienu galu, pieeju pie kompi, lai iespraust otru galu. Viņam tīkla kartes nav, tā kā vispār nav. Tur aizmugurē nav cauruma ethernetam. Nebūs interneta, nav kur iespraust.
Liekas, tīkla kartes man nav. Ko nākošais, ko es varu darīt? Man māsas virs uzdāvināja kastīti ar disketēm. Man ir disketes. Lūdzu, strādā. Katrā šajā solī viss pasākums var nokārties. Errors. Labi. Fuck it. Vēl disketes. Ticība un cerība. Saprot, ja viņam neies tas flopis, tad viņš vispār mēms nesasniedzams kompis. Pagad, bet vēl nesteigsimies ar secinājumiem. Tātad. Nevajag vēl palasīt to disketi. Tikai nokopē. System cannot read. Un tad tagad nekas nenotiek. Tur jāprādās tam failam. Kaut kas viņam varētu strādāt. Nu tak normāls flopis. Nu kas viņam ir? Un kā, nu varbūt arī tā disketa uzreiz nosprāga, varbūt vienreiz ierakstīja, varbūt tas otrs tur vispār nestrādā. Vienreiz ierakstīja un visu vai ierakstīja kaut kā līki. Man liekas, ka diskešu lasītājs tam vecajam, tam 166 MHz MMX mašīnai, man liekas, ka viņam viņa nestrādā. Viņa nevarēja nolasīt to, ko šis ierakstīja, un šis strādā klusāk, foršāk, lasa tur visu pārējo. Man liekas, ka vainu tie divi flopi savā starpā nerunā tādēļ, ka tam ir modernāka versija Windows 98, kam es vienkārši neticu. Man liekas, šobrīd murgoju. Vai arī tam ir sačakarēts tas rakstītājs. Tieši, nu taču nevar būt. Prātam neaptveram no 4 disketēm. Tā ir šis nelaimīgais drivers. Native USB, yes, var restartēties. Viņam jau bija tas drivers. Ko viņš tagad atrada? USB diski? Bet tas jau bija tas, ko es uzinstalēju. Kas par murgu? Un parādījās. Es nezinu, vai jūs redzat. Removable disk D. Es varu sazināties ar šo datoru. Sanāca. Visus failus pārkopēju. Bet tagad viņš redz CTX PR700 series un videokartu. Un tagad man ir izšķirtspēja pat 1280 uz 1024. Nu. Fuku pretīgi maziņš. No. Taisam Epic Game installs un kopēju savus games. Un ar USB ļoti lēnām. Patiesībā kaut kāds laiks ir pagājis, un es ar to kompu esmu stipri sadzīvojis. Man strādā USB, bet kas man ir nepieciešams ir CD-ROMs. Kaut kur jādabūna jauns. Veco es neiedziļināšos viņu labot. Man šobrīd nav entuziasma. Varbūt pēc tam kaut kādā nākotnē. Un man ir nepieciešams tīkla karte bija vajadzīga. To es pasūtīju. Viņa tagad ir ceļā, bet es viņu negaidīšu. Varbūt kaut kāds cietādiska risinājums, bet par to es padomāšu. Bet es uzprasīju Discordā draugiem un nevienam nav īpaši CD-ROMs.Štruntīgi ar CD-ROMiem. Un man pilnīgi noteikti vajag daudzu ātrumu, bet tādu, kurš nelasa DVD un tādu vēlams. Un pilnīgi noteikti ne Blu-rays un pilnīgi noteikti ne rakstīklis. Man vajag, lai viņš ir laikam atbilstoši. Nu jā, un kompītis. Nu priekš kam, kāpēc, kas un kā? Protams, spēles. Un es baigi vienkārši padomāju, nu kā, tu paņem internetā, nokačā spēles. Mēs taču visi zinām, kur dabūt Mafiju, kur dabūt Kveikus, kur dabūt Dūmus, kur dabūt visas spēles. Izrādās ir pamatīgi problēma. Tās spēles, ko tu šodien vari nopirkt Gogā vai Steamā vai pat torrentos sameklēt, viņām jau installeris, pats instalācijas tā pakotne ir domāta modernākiem datoriem. Es nokačāju torrentos trešos Heroes. Es nevaru viņu uzinstalēt. Viņi strādā uz šīs mašīnas, bet uz šīs mašīnas nestrādā installeris pats. Nu jā, tas izrādās bija pārsteidzoša problēma. Man rīktīgi palīdzēja internetarchive.org ir tāds interneta arhīvs, un tur var sameklēt visu kaut ko. Un es sapratu, ka
priekš šī video, priekš demonstrācijām, visērtākais, foršākais veids, jo man ir ļoti ilgi pārkopēt un man nav CD-rums, tas USB strādā lēni. Visforšākais veids ir vienkārši nokačāt demo versijas, oficiālās demo releases, licencēt legāli un tā tālāk, likt virsū. Uzlieku trešos Heroesus, palaižu, un es biju aizmirsts par tādu štēli. Šis bļauj, ka DirectX nedara. Man bija 6. versija, tagad ir 8.1, jo 9. versija, ko es dabūju, kas it kā esot pēdējā Windows 98, viņai instalers neiet uz Windows 98. Nu, tā, ko es dabūju. Štruns. Man ir 8.1, kas ir nenormāli progresīvi un kruta. Un tagad es gribu parādīt, kā strādā spēles, kas man šķiet stipri svarīgas. Bet, protams, tas viss tik vienkārši nav. Ir vēl viena maza problēma. Man atmiņā nav palicis, kuros gados kurai datoru paaudzei bija kuras spēles. Piemēram, es ar interesi atklāju, ka Carmageddons ir vispār 486. kompja pirmā Pentiuma, kur Pentiums vēl vispār bez cipariņa, tā paudze. Pēc tam ir Pentium 2, uz kuras es nezinu, kas ir paredzēts iet. Heroes 3 iet uz Pentium 2? Nezinu. Un tad ir Pentium 3, kas ir šis aparāts. Pēc tam nāk Pentium 4, un Pentium 4 patiesībā tagad jau ir tie i5, i7 jau 11 gadus, bet Pentium 4 jau pirmie bija ļoti, ļoti sen. Bet šis ir tā kā trešais. Viņš ir Celerons, bet 3. Pentium paudze. Kādi tobrīd bija atloni, vispār neatceros. Ļoti iespējams, ka spēles, ko mēs skatīsimies, nav īsti šī kompja ēra, un ja jūs redzat infantīlu prieciņu, ka spēle strādā, tas ir tieši tāpēc. Varbūt viņi strādā uz 10 reizes knapāk kompja. Vienkārši tās spēles, ko es atceros, kas man uz datoriem ļoti patika, tās es tagad palaidīšu. Un jā, es atkal filmēju ekrānu, lai ir īstā pieredze un nevērtēt manas spēlēšanas prasmes. 3DO. Šis sākums man likās vienkārši aizkustinošākais, kas var notikt. Es tiešām ceru, ka jūs atceraties šo spēli. Tas, ko es ar šo gribēju pateikt, uz 64 MB operatīvās atmiņas kompja ar Intel Celeron 1 GHz procesoru no Pentium 3 ēras 3. Heroes strādā vispār nevainojami. Nu, pilnīgi, absolūti. Skaties, gājienu izlaižu. Ieej pilī. Tas notiek gandrīz momentāli. Es nezinu, vai kāds atcerās Interstate 76. Interstate 76 ir 3D spēle. Tu vari upgradeot mašīnu, pirkt lietas, tev ir misijas. Un mašīna izskatās šausmīgi forši. Un, protams, tāpatās kā kaut kādā Twisted Metalā un līdzīgās spēlēs, tev var šaut. Tev ir karta, kur jābrauc. Kur Destroy the Bar D. Un man jābrauc uz Bar D. Un es esmu šeit, viss tas ceļš, tur tilti. Un spēle ārkārtīgi forša, bet vienu brīdi šausmīgi grūta. Interesanti, ka tad, kad tu sēdi iekšā, tad tu vari pastīties pa labi, pa kreisi un šaut ar pistoli. Šī brīnišķīga spēle, bet viņi ļoti daudziem tajā laikā negāja. Kāds atcerās Outlaws? Viens no maniem mīļākajiem tādiem bērnības first person shooteriem, tāpēc, ka kovboja tēma, viņš tāds smugs bija. Šajā spēlē problēmas bija ar to, ka var šaut tikai noteiktā attālumā. Ne visi ieroči iet līdz galam. Tas nav tā kā kaut kādā dūmā, ja tu redzi pretinieku un šauj viņa virzienā, tad tu trāpīsi. Un jā, un spēle nav tik primitīva, kā es te demonstrēju. Viņā patiesībā ir visādi noslēpumi, atslēgas jāvāc. Viņi ir
Tām laikam klasisks, tipisks šūters. Un tagad, protams, trešais Quakes. Es zinu, ka viņš kaut kad tajā laikā bija. Un te varēs redzēt, cik ilgs ir loadings un kā spēle strādā. Un šī beidzot ir spēle, kas rāda FPS, un viņa ir grūta šim kompim. Skaties, pilnīgi nerenderēta bilde, viss stabili 32, 33. Bet tikko es sāku spēlēt, skraidīt, kaut ko vākt, un pele bez rullīša mēģināt izturēt, tā tas framerates pamatīgi krītās. Ir par smagu, redzi, 10, 9. Tev ir bezmaz uz priekšu jātēmē. Un spēle, ko iespējams gan visi zinās, Mafija. Jau mūzika ir. Un es te sēžu jau vismaz 2 minūtes. Kā mēs redzam, Mafija strādā. Viņa nav nokārusies, tā mašīna brauc uz priekšu. Nebūs. Nemocies. Nebūs. Es pat nevaru iziet no šitā murga ārā. Nolaidīsim žēlsirdības priekšskaru par centieniem palaist Mafiju. Nabaks nespēja atgūties, skandisku palaida. Nemocies. Lūk, šis nav baigais pārsteigums. Jā, tā spēle bija masīva, bet es arī gribēju redzēt, kurā brīdī tas kompis atsitās. Lielākā viņa problēma ir maz atmiņas un nav videokartes. Cietnis ir lēns, bet īstenībā tajā laikā nebija paredzēta ātri cietņi. Lūk, un videokartes nekādu nevarēja atrast, un tās, ko es atradu, 150, 200 un nē. Bet es Vācijā nopirku šādu te atmiņu. PCI 133, 256. Man ir 64, ieliksim 256, un vismaz pastīsimies. Skaidrs, ka Mafija neies. Bez videokartes Mafija nevar strādāt. Tur vajag labu videokarti. Bet vai Quakes paliks ātrāks? Ja man bija 30 FPS sākumā un pēc tam cīņā līdz 10, 9, 8, vai šis kaut ko palīdzēs? Paskatāmies. Vai viņš ielādējas ātrāk, es nezinu. Man šobrīd liekas, ka viņam tas bottlenecks ir cietnis. Vai, visādas tildes. Tā, 248 MB RAM. Ok. Quake 3. Viņš liekas daudz žirgtāks. Vai, prāts, kāda atšķirība? FPS tāpat krīt. Viņam acīm redzot vajag videokarti, nevis rāmu, bet lādējas viņš tik stipri ātrāk. Jā, viss ir slikti, redz tāpadās. Skaidrs, Quake'am vispār nepalīdz atmiņas pielikšana. Bet viss kompis, visas aplikācijas, ko tu pamēģini palaist, notiek. Pasties, cik ātri viņš tagad ielādēs iekšā. Un rekurs smagais. Redzēsim Mafiju, kas vispār kaut ko dara, kaut drusciņu. Bet paskaties, kāda ir atšķirība. Tā mašīna aizbrauca. Jā, grafiskie gliči ir tāpēc, ka tā videokarte neatbilst. Bet skaties, tu redz, kāda ir atšķirība starp 64 un 256 RAM. Draw distance vispār nekāda. Un šitie 3 stūri ir tāpēc, ka nav grafiskais pātrinātājs. Viss ir software. Bet es braucu. Nē, spēle nav spēlējama un tā, bet
Man interesē performances atšķirības. Ja es vēl pieliktu vēl 256 par tiem pašiem 10 eiro un tad iedabūtu iekšā kaut kādu ISIS videokarti, šis būtu rīktīgi spēlējams. Ja es ielieku 64 megabaitus atpakaļ otrā soketā, paliks stipri sliktāk? Nu jā, baigi atšķirību neredzu. Es nedomāju, ka ir palicis labāk. Neizskatās arī, ka nozīmīgi sliktāk. Uzreiz pogainie klāt. Kas ir? Tu redzi, ka man videokarta nevelk. Nenormāls prieks. Vienkārši brīnišķīgs kompītis. Man patīk ar to, ka viņš neiet, jā, viņam nekas nevelkas, bet tas ir tas brīdis, kur tu redzi, kā atmiņu var pielikt. Es vēl nezinu, ko es viņu darīšu. Teikt, man gribās vēl 256 ramu un videokarti, un varbūt cieto disku ielikt SSD. Es nezinu, tas laikam nekrietni par to kompu, bet man gribās, lai viņš ir bišķi klusāks. Un tad, protams, vajadzētu CD-ROM. Un tīkla karta ir ceļā, lai viņam kaut kādu internetu iedabūtu. Bet labi, viss pietiek. Es ceru, ka jums bija interesanti. Čau!